staigām uz apli. Sāksim taisīt pamatu no tā gala. Nāksim ārā. Pa ceļam paskatīsimies, kur bija lielās peļķu vietas, kā tagad izskatās. Var redzēt, ka te peļķa bija viss bijis labs. Bija peļķa liela, pa visu ceļu te. Arī viss forši savs. Toreiz uztaisīta, dabūju uztaisīt to pamatu un mazliet piebērt. Viss forši nosūcies, nav neviens ūdens. Toreiz izraku to grāvī, dabūju viņu visu ūdeni uz turienu projām. Jo šeit bija pārāk zems, lai uz turienu ūdens tecētu. Ir tāds, bet nav tik traki. Pusi pilna ar smilti ir, jo te bija vispār pāri visu ūdens. Reka kaut kas nogriezts, arī meši ir nogriezts. Ek tur tālumā brieži tie ir, vai kas skrien. Ieskrien mežā. Koki nogriezti. Nozāģēti. Lūk, un šito te mēs visu uztaisījām. Te bija ritīgi mīksts. Tagad te viss forši sauss ir. Ūdens tecēja no tā gala, viss te šurpās. Vairāk ūdens netek. Otru grāvīt, rekus tas labši tek ūdens vēl joprojām. Viss ūdens ir aizskrējis projām. Tur vēl jāpārtīra grāvis mazliet ir. Uz priekšu. Jā, forši, viss savs. Tā te bija ritīgi mīksts, nevarēja pabraukt, vai, kad Ampers jau brauc, vispār praktiski nekas negrib. Tā mēs te viņu ziemā uztaisījām, novilku visu smuki līdzi, vai ūdens nekur nekrājās un neviens vairs nebraukāja. Tā baigi forši tagad ir. Ciets. Tur bija tas mežs viss pilns ar ūdeni, tāpēc ar eko grāvi ir ūdens nāk. Tek uz leju vēl joprojām. Te bija visi viena liela peļķa. Nevarēja vispār neko saprast, kas te darās. Skats. Tur es izraku etanī mežiņā mazliet grāvīt izraku, lai tek ūdens no visu tā meža. Bija viss pilns ar ūdeni. Caurtekas šitās nevarēja redzēt, te viss bija zem ūdens. Nekī caurtekas viss tagad ārā. Ciets.
salīdzināt, kāds te bija. Tagad paskatoties beigās pārvērtības, ja. Arī viss rubura klaukā. Šis grāvīts bišķi pieskalojies vēl. No turienes nāk, no nākošās iebrauktos, tad tā ūdens droši vien visu laiku. Augstumam, jā, re, kur Buldzers taisīja, re, kur es tagad uzlieku -1, tas tā vajag precīzi viss ir. Tā kā atliek tikai pieslīpēt mazliet. Vieta. Toreiz izrakām te grāvīt, līdz visu ūdens no apļa tek te lejā. Ja viņš tek no apļa, šitien iet caur caurteku un tad tek pa vienu grāvi tālāk. Kur bija tā lielā peļķa. Arī viss forši savs. Ūdens tek tev projām diezgan. Vispār no apļa viss te tek ūdens vadas grāvas, arī kas labs ir. Kā zvēri nostaigājuši, viss te pilns pēdām. Vesels bars. Tur ir līdzens, te līdzens, te viss nostaigāts. Kaut kāds briežu bars bijis. Kā redzat tāds. Te vēl bišķi jāuzmet, būs te -10 centimetri. Sliktākais te bija diezgan mālains, arī sākās, nav vairs tik smilšains. Mazliet tālāk sāksies mālaināks. Te viss bija zem ūdens, te bija visu ūdenī peļķis, tur viss krustojums. Izskatās. Šeit visvairāk ūdens ir. Te nāc no mežā arī ārā, vajag daudz ūdens. Te viss bija pilns ar ūdeni. Tur tāds viss. Šis krustojums bija zem ūdens viss. Viss forši. Savs. Pirms pēdējais krustojums. Nē, pēdējais krustojums. Tur jau aplis ir. Tagad šitādi 0. Tev viss jāceļ augšā. Jāber klāt.
aplītis. Tev kaut kas nostaigāts zvaini, nostaigājuši. Tev ir rekur pamatnē vajadzīgais augstums. Tā izskatās. Tad viss jāpilda klāt. Nostaigāts. Zērēm arī interesanti, kaut kas jauns notiek. Tā. Aplis. Aplis kur man ir. Šitāds te. Šitāds man nav bīsti. Bet nu labi. Kaut kas te tikai nav pareizs. Aplis. Aplis mums nav pareizs. Kaut kur kaut kāds komats nav pareizi. 29 metrus rāda. Rāda 29, aplim augstums nav pareizs, tad mēģināsim uztaisīt no šejienes. Uztaisīt virsmu. Ātro variantu. Paņemšu ten rekur ir pareizā virsma. Uztaisīšu virsmu plakanu. Un pildīšu pēc tā, un pēc tam, kad būs pareizi augstumi, tur varēs bišķi pacelt arī augšā, ka buldzers būs. Tā kā nekas traks. Es varu uztaisīt savu virsmu. Varam arī tagad taisīt īstenībā. Paņemšu uztaisīšu jaunu virsmu. Ierakstīšu kāpli. Cik te ir augstums viņš. Lūdzu. Lūdzu, re, ka man ir apļa virsme. Ka 0. Tā, re, kur arī plus mīnus jāplī bišķiņ augstāk, ja tas centrs ir augstāks un pēc tam malas iet zemē. Te jau jārekur ir 0. Tā kā tā es pēc šitā arī uztaisīšu to apli. Buldzers pēc tam pieslīpēs, piebērsim to centru un buldzers uztaisīsim to slīpumu. Nu, lūk. Šitāds augstums jāpiepilda ir. – 60 centimetri jāpieber. Un tā. Robežu, līdz kurienei es varēšu uzslēgt atkal to apli un paskatīties, līdz kurienei ir robeža. Tā mēs varam izlīdzēties. Lūk, no šejienes sākšu ņemt nost. Tā mēs tur vedīsim iekšā tani apli. Domāju, tev šo materiālu būs tāpat pa maz vajadzēs no malas paņemt. Mālains viņš ir. Nav tikai smiltiņi. Būs jau labs, laiciņš labs, 20 grādus sol. Nākošu nedēļu, tad jau būs labi.
spiežās iekšā. Viss šķīst uz malā. Reku materiālu esam piebēruši, brauc izlīdzināt. Pastīsies, cikos trūkst. Šito problēmu ar apli. Te 30 metri kļūda. Beigās atklājam, kas tie ir. Kaut kas ar cipariem bišķi nav sagājis tā kā vajag. Tas vienkārši uzlikšu, lai sakrīt un neka man tagad ir 0. Tagad es varu vienkārši līdzināt, skatīties, cik te vajag. Ka tā, te jau visur praktiski ir. Te ir mala. Te 90 centimetri. Izlīdzināšu šito. Pastīšos, cik vēl vajag piebērt aplī, noteikti, ka tev vajadzēs kaut kur. Vajag šāds līmenis. Apļa vidū. Te visu vēl jāber klāt. Kaut kas vēl būs jāved, jā. Izlīdzināju. Atstāju tur arī augstāk mazliet, lai ir ko buldzeram strādāt. Materiāls, ar ko strādāt. Un izlīdzināt apmēram rādījus, es apmēram pievilktu tur buldzers, kad līdzinās, tā viņš paņems, cik viņiem vajag piebērt. Maliņu līdz malai. Te vēl vietām 30, tur 50 centimetri vēl jāceļ augšā, tā kā mēs vēl te bērsim čupas un līdzināsim. Tā. Izskatās jau pēc apļa mazliet. Tā viņš te veidojās.